Re, viss ēters ir te! 100 000 eiro par atsevišķām mājām un 2 000 000 eiro par visu Rīgas namu pārvaldnieka portfeli. Šādu piedāvājumu pērnu saņēmis Rīgas domes lielākās deputātu frakcijas vadītājs Mārtiņš Kosovičs, kurš pēc izmeklēšanas pabeigšanas gatavs stāstīt vairāk par apjomīgāku kukuļu piedāvājumu. Kosovičs ar kukuļu piedāvātāju Igoru Trupko turpinājis tikties knabu uzdevumā, un tagad lieta nonākusi tiesā. Trupko vainu neatzīst un uzskata, ka ticis iesaistīts politiskā kampaņā. Un par visu plašāk Māra Klūgas sižetā. Kā stāsta Rīgas domes deputāts Mārtiņš Kosovičs, uzņēmumā Rīgas nama apsaimniekotājs vadītājs Igors Trupko deputātu pirms gadu uzaicinājis tikties, lai pārunātu atkritumu konteineru izvietošanu pie daudzdzīvokļu mājām. Taču saruna nonākusi līdz tam, ka Trupko uzņēmums varētu pārņemt pašvaldības uzņēmuma Rīgas nama pārvaldnieks apsaimniekotās mājas. Saņēmis mājienas par kukuli, Kosovičs vērsās knabi. Izmeklētāji ieteica turpināt tikties, nu jau lai tēlot interesi un vāktu pierādījumus. Lai arī man tas bija nepatīkami, man bija jātēlo tādu diezgan pieejamu cilvēku, kurš ir zināma līmeņa tāds tā kā šefts manis. Un man pat bija jābūt kafejnīcā un jābūt dienas laikā jāiedzer pat vodkas glāze, lai tēlotu tādu pieejamu kundziņu. Deputāts norāda, ka vienā no pirmajām tikšanās reizēm Trupko uz lapiņas uzrakstīs 2 un 6 0. Tālākās sarunās Trupko piedāvājumu attīstīs tālāk. Namu nodošanu sākt ar tām mājām, kurām ir lielākie uzkrājumi vai arī iedzīvotājiem lielākie parādi. Tieši piedzītās soda naudas veidot kukuļa summu. Par noteiktu māju nodošanu Trupko solīs Kosovičam 100 000 eiro. Daudz, cik saprotu. Rīgas nama pārvaldnieki darbinieki strādā tagad viņa uzņēmumā, un viņam šīs atskaites ir pieejamas, kurās mājās ir šie lielākie uzkrājumi, kurā vietā ir šie lielākās nesamaksātās summas. Un tik iet cauri vairākām mājām, vairākām adresēm, kuras varētu sākt, un no turienes tur izskanēja arī šie 100 000. Prokuratūra Trupko cēlus apsūdzību par lielu apmēru kukuļu piedāvāšanu. Lietu šodien sāk skatīt ekonomisko lietu tiesa. Vai nu es neatzistu un vispār godīgi pateikšu, es negribu šī priekšvēlēšanas cīņa piedalīties. Un tad lūdzu ir advokāts, lai viņš skaidro, bet lai izmantot šo procesu, lai kāds varētu dabūt kaut kādus politiskus punktus, es negribu. Viņš saka, jūsu piedāvājums ir bijis sākumā par dažām mājām, ko apsaimnieko Rīgas nama pārvaldnieks. 100 000, kas ir daļa no soda naudām, ko jūs varētu piedzīt no parādniekiem šajās mājās. Pēc tam 2 000 000 par visām Rīgas nama pārvaldnieku mājām. Mans klients teica, ka vairāk nekāda komentārlīs tiesa nebūs, jo tiesa sacīkst, kurā mēs atklāsim visus faktus. Trupko advokāts uzskata, ka knabi izmeklētāji pierādījumu vākšanā pārkāpuši likumu, tādēļ tikšot lūgts par to uzsākt jaunu kriminālu procesu. Pirmajā tiesas sēdē tiesa nolēma uzsākt izmeklēšanu un uz nākamo sēdi 20. maijā, kā pirmo sniegt liecības aicināt deputātu Kosovičs. Māris Mūgolavs Peršvits, Latvijas televīzija.